Tā nozīmē, tā kā, nu, tā kā nedarīt, tā kā atpūsties, tā kā kaut ko nedarīt. Par Dieva svētkiem, ko viņš ir iestatījis, un kas ir kā būtu viņa tautai, un katram, kas pievienojas viņa tautai, vajadzētu sākt svinēt un atcerēties īpašos laikos, īpašas lietas. Jo tie nav vienkārši svētki, tā ir īpaša domāšana īpašos laikos, īpaša darbība īpašos laikos. Un tajos laikos Dievs kaut ko dara, ja mēs tajā laikā kaut ko arī darām. Un Dievs grib, lai mēs apstājamies savos ceļos, apstājamies. Svētki nozīmē apstāties no ikdienas, apstāties. Nedarīt to, ko tu darīji ikdienā, jo parasti mēs ikdienā rūpējamies par sevi, par kaut kādu, vēl kādu cilvēku, vai par bērniem, vai par ģimeni, bet Dievs saka, apstājies. Tagad apstājies, vairāk to nedari, bet dari kaut ko citu, to, ko es tev iesaku darīt. Un ja mēs paskatāmies otro Mozes grāmatu, kur Dievs ved laukā ebreju tautu no verdzības, tad tur ir tādi vārdi. Tur ir tādi vārdi, kā Ārons un Mozes, viņi saka faraonam, kad jāved ir laukā, kad, lai viņš atlaiž tautu, jo viņiem ir jāiet uz tuksnesi, ko darīt? Svinēt svētkus. Latviski šis vārds ir svētki, un šī vārda sakne ir no vārda svēts. Un svēts, tas burtiskā tulkama nozīmē atdalīts priekš Dieva. Es kaut ko atdalu priekš Dieva. Un ja mēs nekas nav priekš Dieva, tad faktiski mēs to, visu to pasākumu tā nedrīkstētu vispār saukt, ja mēs apbēdinām Dievu tajā dienā. Mums jāiepriecina viņš ir. Un ja mēs viņu iepriecinam, tad viņa spēks atnāk pie mums un mums ir kaut kāds īpašs lietas notiek. Mums atnāk īpašs spēks no debesīm mūsu dzīvē. Tāpēc šokar es tev uzaicinu darīt to pašu, ko no verdzības izgājušie darīt tuksnesī. Un kāpēc tā bija, kad faraons nelaida vaļā šos cilvēks? Kāpēc? Viņš saka, jūs vienkārši negribat strādāt. Un kāds jau arī saka, jūs tos svēmsētu svinat, vienkārši negribat strādāt. Nu kas tie? Tie kristieši negrib strādāt, viņi tik grib svinēt svētkus un svinēt svētkus. Bet tur nevar tā, ka tu vienkārši nekā nedari, tu zvilni pie televizora, ja? Un vēl varbūt aprunā kaimiņien, varbūt vēl kaut ko tādu dari, ja? Kas Dievam pilnīgi nepatīk. Tas ir laiks, kad mēs atceramies, ka mums par mums ir Dieva vara, ka mums ir kāds, kas mūs visu laiku vēro, ka viss, ko mēs darām, tiek kaut kur ierakstīts un pierakstīts, un par visām mūsu lietām, tomēr kaut kad visiem būs jāatbild. Ir tiem, kas tic, ir tiem, kas netic. Un tādo, ja cilvēks ir pa laikiem to atcerās, viņš savādāk dzīvo. Viņš savādāk dzīvo, un viņam citādi klājas. Dieva vārdā teica, ka lai labi mums klājas, Dievs grib, lai labi mums klājas, ja? Tāpēc šie svētki ir īpaši laiks, kad mēs atceramies, ko Dievs no mums grib. Kāpēc mēs esam uz šīs zemes? Kāda ir mūsu misija? Kristus arī, viņš neatstāja nevienus Dieva svētkus, kas ir jūdaismā paredzēt. Ja? Tā tie nav jūdaismas svētki, tie nav jūdu svētki, tie nav ebreju svētki, tie nav Izraels svētki. Tie ir svētki, ko Dievs iestatīja tautā, ko viņš bija izvēlējis un kura paklausīja viņa. Un kura tur šos svētkus, ja? Un šajos laikos nopietnas lietas notiek mūsu dvēselē, mūsu gribā, mūsu domās, mūsu pārdomās un pēc tam arī rīcībā. Un ik pa laikam Dievs tev liks piedot kādam. Ik pa laikam Dievs saka, nes upurus. Nes upurus. Kāpēc? Tāpēc, ka tajā ir kaut kas īpašs. Un vispār šie ebreji, viņi gāja laukā no šīs verdzības. Viņi gāja tuksnesī, ko darīt? Svinēt svētkus un upurēt. Un tāpēc šokar es tev aicinu, nezinu, vai tu esi gatavs uz upuri, bet man ir upurs sagatavots. Man ir upurs sagatavots, un es labprāt gribētu šokar upurēt. Pienest upuri, bet man laikam nav trauks, kur ielikt, ja? Aldiņ, ir, trauks ir, jā. Tāpēc, kad es ticu, ka tam ir īpašs spēks, es ticu, kad caur to atnāk īpašas lietas, jo faktiski Kristus piedzimst atkal jauns upuris. Dzimst jauns upuris, cilvēks dzimst, šis cilvēks, šis Jēzus ir cilvēks, kas pēc tam paklausīs Dievam līdz nāvei. Un mūsos arī kaut kam jāpiedzimst, kad mēs savās dzīvēs kaut kad paklausam Dievam līdz nāvei. Un tas ir tas, ko izdarīja Makabi šais Hanukas svētu laikā.
Un tāpēc sāka eļļa tecēt no debesīm. Tāpēc brīnums atnāca. Nevis vienkārši tā patās, bet tāpēc, ka cilvēks nolēma paklausīt Dievam. Un Marija tajā naktī viņa paklausīja Dievam. Viņa piekrita eņģeļiem. Un tas bija vienkārši neaptarams solis šai ebreju meitenei, jo par to draudēja nāves sots. Ja viņai tagad dzemdētu, neprecēta. Ja viņai dzemdētu, ka vīrs nav bijis ar viņu. Viņai bija nāves sots, viņa vajadzēja nomētēt ar akmeņiem. Viņa zināja, uz ko viņa giet, bet viņa tomēr paklausīja Dievam. Viņa saprata, ka viņa ir satikusi Dievu. Ka tas nav vienkārši cilvēks, tas nav kaut kāds tāds muļķīgs izaicinājums. Tas ir kaut kas vienreizējs, kas notiks ar viņu. Un tad notiek šie brīnumi. Un tad Kristus sāk darboties mūsu dzīvēs, kad mēs paklausam. Un es arī tev šodien aicinu, varbūt tu nebija gatavs, ka es tā... Tā svētku vakarā to darīšu, bet man vienkārši šokar Dievs runāja par to, un es sapratu, ka man pašai jāpienas upurs, un es domāju, ka sliktāk tev nebūs, ja tu to darīsi, jo ja tev nesanāk šodien, tu neesi gatavs, tad rīt no rīta tu vari ziedot rīt no rīta, atnākt uz dievkalpojumu. Un es tev teikšu, Dievs nekad neko nav savai tautai licis darīt, kas būtu šai tautai par sliktu. Viss viņa likums ir mīlestība. Viss viņa likums ir vienkārši zināšanas par to, kā labāk dzīvot. Un Kristus mums ved atpakaļ pie tā visa. Kristus ir tas, kas mums ved atpakaļ, jo viņš saka, ka viss ir piepildīts. Viņš visu ir izdarījis, lai mēs varētu iet šo ceļu. Un tāpēc ejam šo ceļu un svinam šodien. Un priecājamies šokar. Un katrs savās mājās. Bet tikai savā sirdī piedod katram. Arī piedod cilvēkiem kaut kādiem. Arī tas tevi atbrīvos, jo arī tas ir upuris. Varbūt salapsti ar kādu, varbūt pasmaidi kādam vairāk, varbūt nolem kaut ko izmainīt savā dzīvē. Un lai šis upurs nav vienkārši tāds upurs, tāpēc, ka es to runāju šokar, bet lai atnāk izmaiņas tavā sirdī, lai atnāk tavā dzīvē izmaiņas, tavā prātā, saprātā, domāšanā, pēc tam arī darbībā kaut kādu atnāks. Tu redzēsi, Dievs tev palīdz izdarīt to, ko tu nevarēji izdarīt agrāk. Atnāk šī palīdzība, tu sajūtīsi viņu. Varbūt ne rīt, varbūt ne parīt, bet atnāks tas viss. Tā kā, mīļus, sveicu Kristus svētkos, un lai patiešām Kristus dzīves mūsos ir. Amen. Kungs, mēs tev lūdzam šodien, Jēzus Kristus vārdā, palīdzi mums pienest šos upurus, palīdzi mums svinēt šo svētkus, palīdzi mums ieiet, kungs, tavā tuvumā, lai tu mums tuvo.